Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums, bet galējos valsts austrumos arī nedaudz līst. Augsts rīts ir Kurzemes vidienē, kur pat laban gaisa temperatūra pazeminājusies līdz mīnus vienam, mīnus diviem grādiem. Valsts austrumos no nulles līdz plus vienam, plus diviem grādiem. Siltāks rīts šobrīd ir Kurzemes rietumu piekrastē, kur plus 3, plus 4 grādi, bet tur pastiprinājies ziemeļrietumu vējš brāzmās līdz 14 metriem sekundē. Arī dienā ir gaidāms mērens līdz brīžiem brāzmains ziemeļrietumu vējš. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr valsts austrumos ir gaidām arī īslaicīgi nokrišņi. Dienas laikā galvenokārt tas būs lietus, bet vakarpusē lietum var pievienoties arī slapšnieks. Un līdz ar to naktī uz ceturtdienu vietām uz autoceļiem var veidoties arī apledojums. Dienā gaisa temperatūra būs robežās no plus 6 līdz plus 8 grādiem. Rīgā rīts ir saulains, tomēr augsts šobrīd plus 3. Dienas laikā tas dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 5, plus 7 grādiem, bet tā kā valdošais būs mērens līdz brīžiem brāzmaini ziemeļu puses vējš, tad šķitīs, ka ir krietni vien vēs.